Visi atpakaļ manā kanālā. Kā redzat, es esmu atpakaļ savā mājā, pie savas mājas. Pagājušajā reizi mēs viņu uzcēlām, kad bijām vienas mājas. Un šoreiz es domāju viņu izdekorēt. Jā, ķeramies klāt. Pirmais čests. O, jē, man būs mašīna. Man būs pašam sava mašīna. Bum! Jē! Yeah. Labākā lieta tāda. Es nemāku viņu kontrolēt, bet to ar viņu var braukt. Es parūšu nu, tā atpakaļ, uz priekšu, es gribu tā smukt noparkot. Nē, pa, o, oh, nē. Šitā. O, oh, jē! Yeah. Mana mazā, ups, mašīnīte. Iesim iekšā. Jā, nepadrūjumiem. Tad šis ir viss lietas, kas mums būs dzīvojumai istabai. Jep, visas šīs lietas. Un sāksim ar šo episko televizoru. Ienvajadies pastarties uz šo. Viņš ir tik labs, tik krūts. Mums ir Kubiks Rubiks, mums ir grāmatas, mums pat ir Nintendo. Un milzīgs televizors. Viss, kas vajadzīgs. Es pat nezināju, ka Minecraftā kaut ko tādu var dabūt, bet es to dabūju. Uzliksim šeit divānu. Zinu. Un tadā. Jēj! Perfekti! Te noliksim galdiņu. Es jau visas izplānojos. Šeit mazas tā kā pufus. Tie domā tā kā mazie krēsliņi. Šī ir tāda atpūtas vieta. Perfekti! Man liekas, šeit nemaz neko nevajag. Nē, te neko nevajag. Viss ir perfekti. O, jē, nākošā istabā virtuvē. Te ir visas lietas, kas vajadzīgas priekš virtuves. Izņemot šis. Nezinu, kā tas tur nokļu. Mums vajag šito, mums vajag šito, mums vajag šito, un šito, man liekas, es visu paņēmu tieši tā. Tad šitie būs tādi tā kā skapīši manē virtuvei salkšu. Tieši tā, es jau visas izplānoju, kā es varu izdekorēt savu māju. Tā? Tas ir tā kā virtuves saliņu. Jep, mums ir tosteris. Es viņu neesmu tikai ceru, ka... Ok, mums ir tosteris, lidojoši, bet tosteris īpatnējs. Arī labi. O, un šits man no svērāk patīk. Mums ir ledusskāpis. Es viņu varu pagriezt, ielienot iekšā. Ir labi? Ne, bišu pa šķību. Pagai, es mēnāšu ielīstiņā iekšā. Tā man izšķirbiņa, es neko neredzu īstenī. Man liekas, es griežu uz nepareizo pusi. Ir labi? Au, nē. Mums viņš jādavon kārtīgi. Au, nē, es uzliku vēl vienu. Man liekas, mēs viņus varam novākt. Jep, novāksim. Novāksim nos. Mirstī. Nezinu, kāpēc lietas var nosist, bet... Aiziet. Man. Ok. Man liekas, šitā būs labi. Jē, yeah, labi. Tā, tagad mums vajag galdu. O, oh, sajauc tie krēsliņi. Nē, diezgan augsti. Kā bārā. Jā, yeah, tā ir mūsu virtu. Vismaz tagad izskatās pēc kaut kā. Visu salgs uz šo tie čestā. Man patīk izrādāt māju, man patīk iekārtot māju. Tas ir jautri. Šajā dzīvē vēl jautrāk. Un pastieties manu gultu, ko šis mods.
štekšķi uz mainīgi gultai. Ak, Dievs, viņa tik, tik smukā. Tā, viss, kas mums vajadzīgs, ir šajā čestā, un tas ir televizors un milzīgs drēbju skapis. Tā, televizors noteikti būs šeit. Ā, ups, sienā iekšā, mazliet par tālu. Es viņu varēšu šalost. Nē, likšu priekšā otru. O, perfekt! To iepašajam nemaz nevar redzēt, tikai kur skapi likt, varbūt šito noņemt nos, pielikt skapi. Jā, tas der. Otrā pusē būs grūti tikt klāt, tāpēc es domāju, tas ir arī vispriekš šīs istabas. Šī istaba man vislabāk patīk, jo es, man liekas, viņa smaigākā. Un jā, es piebūvēju klāt vēl vienu istabu, jo es ieraudzīju šito... Šitās visas lietas, es domāju, man vajag šo istabu. Šī ir atpūtas telpa. Priekš kuras mums ir daudz rītīgi labās lietas. Mums ir klavieres, mums ir... Es esmu kā no latīsks salads, bet mums ir pool table. Mums ir visādi tur... Vienkārši, man vienkārši tā patīk šīs mods, es pat nevaru parunāt. Tātad sāksim ar šo te varbūt. Jop, biljarda galds. O, biljarda galds. Liksim te. Nē, man nesanāk. Kā lai viņi tiek davo nos? Es zinu, man ir kaut kā... Yes, ir. Sanāc. Jēj. Liksim te. Mazliet ir sienā, bet būs ļoti labi. Man dar tieši pa vidu milzīgs televizors. O, oh, jē. Yeah. Šeit klavieres. Ah. Te ir tik daudz izklaides. Un šeit var spēlēt datoru. Vairāk cilvēki. Ah, vesels datoru kompakt. Un šos... Šitie man vislabāk patīk. Oh, yeah. Īstenībā tas nekas, kad es noliku viņus tik tālu. Man, protams, vajag viņus tuvāk, bet man patīk vairāk šitas. Tu var braukāt ar saviem krēsliem. Cik tas ir cool. Tas ir episki. Pieliksim šitos. Ups, sorry. Te. Pie datora. Ups, sajauc pogas. Uh-oh. Perfekti. Upsīt. Un vēl pēdējai. Brīnišķīgi. O, cik labas. Tad mēs vēl varam uzlikt kā dīvāni. Liksim tieši šitā. Ceru, kad ir taisni daudz. O, oh, jē. Yeah. Nu, tā, principā, tas ir arī viss. Mana māja ir izdekorēta, un man viņa tagad patīk vēl vairāk nekā pašā sākumā. Lai gan pašā sākumā man nelikās māja, jo es teicu, ka es vēlas pludmāt māja divstāvu. Man nav divstāvu mājas, un priekš tolēt es neko neatraģu. Tolēt bez tolēt, lai paliek. Un, jā, tas ir viss, ko es varu... Ā, nē, tas īstenībā nav viss. Mēs varam aiziet pie maniem kaimiņiem ciemos. Un kāpēc te ir dīvāns, es nezinu. Šis mods vēl kaut ko dod. Jūs gan jau redzējāt... Ok, gadaus. Ja aiznesīšu viņam dīvānu dāvanā, vai viņam liela tev. Pastieties uz maniem kaimiņiem, viņi tagad izstās pēc cilvēkiem. Sveiks, kaimiņ! Ups, sveika. Hello. Jā, bet tas ir būtībā viss. Paldies, ka skatījies šo video. Ja patik, nospēd like. Un jā, ja kas vispār priet laimīgi jauno gadu šodien būtu 2019. Gads, lai jums laimīgs gads un lai jūs nosvinat tā, ka pienākas. Un jā, tik mēs nākušu video. Atā!